Labdien! Iepazīstināšu jūs ar sevi pagātnē un ar sevi tagadnē. Centīšos ļoti īsi. Pagātnē es lietoju alkoholu, slimoju ar angīnām regulāri, slimoju ar infekcijas slimībām. Man ir bijušas 2 vairogdziedzera operācijas, zaudēti epitēlija ķermenīši. Es esmu piedzīvojusi gadiem kalcija deficīta krampjus. Man ir bijusi konstatēts reumatīdais artrīts. Vēl man ir garš tas saraksts. Protams, es esmu saņēmusi 2 Pfizera potes. Man ir bijuši izbiruši mati. Lausta potīte, operētas vēnes un daudz kas vēl. Nu jā, labi, es esmu arī 2 bērnu mamma un esmu arī vecā mamma. Mani sauc Sandra, es esmu dzimusi Latvijā, Baldonas slimnīcā 1960. gadā. Un par ko ir tas stāsts? Kāpēc es uzdrošinos šeit zīmēties sociālajos tīklos un aicināt jūs uz dažādiem pasākumiem, uz dažādām kampaņām, uz veselības stundām? Kāpēc es atļaujos to darīt? Tāpēc, ka 2024. gada vasarā es laimīga likteņa vadīta nonācu klientu tikšanās pēcpusdienā Berga bazārā, kur es ieguvu šo te brīnišķīgo talismanu. Kāpēc talismanu? Tāpēc, kad man iedeva toreiz to te pagaršot, un tas man izgāja ar tādu dievišķu siltumu cauri, un es saņēmu tādu neaprakstām laimes sajūtu tajā vakarā. Nu, protams, ka es tur saglabāju kontaktus, piereģistrējos pie tādas brīnišķīgas veselības trenerītes kā Dace Ūdre, kurai liels paldies, un visiem tiem, kas ir kopā ar viņu un ap viņu, arī liels paldies. Pateicoties šim brīnišķīgajam notikumam, es uzzināju, ka ir tāds brīnuma līdzeklis kā Bosvēlija un Flexikors, kas atņēma manas nežēlīgās plecu sāpes un rokas darbošanās nespēju. Tas jau notika 25. gada decembrī, un pēc tam Dace Ūdre man ieteica mēģināt lietot regulāri mineralizēto koralmains ūdeni un skalot ārā no organisma toksīnus. Uz ko es arī parakstījos un sāku to apzināti darīt. Es biju cilvēks, kam roka trīc no rīta pēc kafijas krūzes un paēst, un tad varbūt labākajā gadījumā es nonācu uz baltā troņa. Nu, kad mēs nonākam uz baltā troņa, tad jau mums uzreiz smadzenes sāk labāk strādāt un uzrodās kaut kāds enerģijas pieplūdums no iekšējās baterijas. Bet tas tomēr viss bija baigi štruntīgi. Un tad man pielica vienā jaukā dienā, kad tas ķermeņa temperatūras ūdens ar koraļu smiltiņām ir jāizdzer kādi 700 ml no rīta tukšā dušā. Un šodien es esmu cilvēks, kas no rīta iepriekš vakarā parūpējies par to, lai būtu man tas vārītais augstais ūdens. Ja man nav kāds minerālu ūdens mājās, tad es no rīta pievienoju karsto, pievienoju koraļu smiltiņas, laimīgi lēnītēm izmalkoju šo te ūdeni, un nesen kādā jaukā rītā uz baltā troņa es sapratu. Tas taču ir tik vienkārši, bet nav vienkārši pie tā pierast. 1,5 gada laikā
ar mani tas ir noticis. Man ir beiguši plaisāt asinsvadi acīs. Pateicoties arī tam, ka es izdzēru Belronu, divus iepakojumus es izdzēru. Mana potīte ir nomierinājusies, man vairs nav tūska potītē, es mierīgi guļu, mana kāja nesāp. Un pateicoties tam, ka es dzeru kalciju, magnēziju, man vispār nav vairs nekādu krampju nevienā vietā. Un es dzeru arī korālu kalciju, un es dzeru korālu kelpu. Tādā veidā es atbalstu savu vairogdziedzeru darbību. Kā jūs jau zinat, man bija 2 reizes operēts vairogdziedzeris. Un labākais ir, kad esot Koraļu klubā, es aptvēru, kas ir veselības koncepcija. Veselības koncepcija, tas ir tāds brīnišķīgs mediķu sastādīts kopums, produktu kopums, speciāli izstrādāts, kas pakāpeniski attīra zarnu traktu. Attīra zarnu traktu un ap viņu esošos orgānus, ja mēs to daram plānveidīgi, soli pa solim, disciplinēti, bet pirms tam mums ir noteikti jāizpilda veselības anketa, ko es jums arī piedāvāju, un tas ir ļoti svētīgs pasākums savā labā, es jums iesaku, un es neesmu vienīgā persona, kas ar to nodarbosies. Koraļu klubā ir brīnišķīgi veselības treneri un nutriciologi. Šīs konsultācijas notiek par brīvu dāvanā. Un, ja jūs nolemjat tam pievienoties un uzlabot savu dzīves kvalitāti, es jūs apsveicu savā pulciņā, ļoti labprāt par jums parūpēšos un iepazīsimies tuvāk.